Olimpiskās spēles ir noslēgušās, un šeit uz Vanša tilta dots pasākumā nosaukums tilts, tā nav olimpiāde. Un par to plašāk, kas šeit šobrīd notiek, aicināju uz sarunu divus aktīvistus pilsētas cilvēkiem pārstāvjus. Iepazīsimies. Rudolfs. Kārlis. Jā, un tad kādēļ šis pasākums šorīt? Šis pasākums ir tādēļ, ka mēs redzam Vanša tilta ietves nožēlojamo stāvokli. Mēs vēlējāmies pievērst uzmanību tādā, varētu teikt, jautrā veidā uz vēl šīs olimpiskās nots un parādīt to, kā te dzīvojās. Kā te mēģina sadzīvot gājēji, velosipēdisti. Kamēr blatupus mums ir sausa brauktuve, te cilvēki mēģina tikt cauri peļķēm pa no tādu ļoti šauru teritoriju. Tad īsāk runājot, jūs vēlaties panākt to, lai velobraucēji nebrauktu šeit pa gājēju joslu, bet brauktu blakus tur, kur šobrīd brauc automašīnas. Es to teiktu daudz īsāk, līdzvērtīgi attieksmi visiem satiksmes dalībniekiem. Tad ja tiltam ir kaut kādas problēmas, ir mazāk vietas, tad visiem ir jāsaspiežās un tā vieta jāatrod. Vai esat par to runājuši arī ar Rīgas domi vērsušies ar šādu priekšlikumu? Jā, mēs esam vērsušies. Aprīlī bija atbilde, ka kamēr gaidam tilta remontu, tikmēr nekādas pagaidu velojos uz brauktuves veidot nebūtu vērts. Bet šobrīd mēs redzam, ka viens iepirkums jau noslēdzās bez rezultāta, diemžēl. Un šobrīd nav pat skaidrs, kad vispār tas tilta remonts varētu tikt sākts. Un var redzēt, ka tieši ietvei ir vislielākās problēmas, ir nozagts apmēram 1,5 metrs no ietves. Savukārt brauktuves platumi ir par pārāk lieli, un noņemot 2 metrus nost, pietiktu pat pagaidu velojoslai. Tas arī sašaurinātu mazliet joslas un ļaut arī autovadītājiem saprast, ka tilts ir tādā pirms avārijas stāvoklī, kā tas jau tiek vairākas gadus runāts. Vai jums ir cerības, ka jūs tiksiet sadzirdēt? Tikai kopā mēs varam to panākt, arī iedzīvotāji, kas katru dienu lieto šo tiltu, ir būtībā visvairāk interesēti. Un šeit nav jautājums par gadiem, šeit ir katra diena, ir būtībā izaicinājumi un riski veselībai un dzīvībai. Tas nav vienkārši joks, tas ir tiešām nopietna situācija, ko Rīgas doma diemžēl ignorē. Olimpiskajās spēlēs pasniedz arī medaļas, vai šodien arī ir plānots pasniegt kādas medaļas? Jā, mums ir gatavas arī medaļas. Kam tās tiks? Nu, medaļas tiks visiem, kas būs tikuši pāri tiltam. Mums ir arī sagatavots piedestāls. Pirmā un otrā vieta ir automašīnām, bet trešajā vietā varat nostāties arī kāds no jums, kas iet pa ietvi. Šobrīd es jums teikšu lielu paldies. Vēl tikai piebildīšu, cik ilgi būs šis pasākums šorīt? 1,5 stundu, tā kā nāciet piedalīties un kopīgi arī Rīgas dome mainam tās lietas. Jā. Paldies liels par sarunu!